ko mums ir diezgan nopietna situācija. Pasaules čempionātā hokejā jāmainās ir talismanam. Izrādās Bepers ir kļūst par pusobrāli, ja? Šis vairs nekustās. Ir dzirdēts to, ka iemesls, kāpēc viņš jāmaina ir, jo viņam ir pārāk spildz zobi un viņš apžilbina hokejs. Es domāju, ka mēs varētu tagad pastīties, kādi ir jaunie varianti, kādi ir iesūtīti kā iespējami jaunie talismani un apveicāsimies ar cilvēkiem vai vispār. Tas ir normāli, kad ir jāmaina talismans? No visiem šiem variantiem, kur cilvēki ir iesūtījuši kā opcijas, kāds varētu būt jaunais talismans, kur viņiem šobrīd patīk visvairāk, jo, kā mēs redzam, šeit cilvēki var nobalsot ar žetoniņiem, ja? Kurš ir viņu šī brīža mīļākais talismans. Un es skatos, ka labākais pagaidām ir ezītis. Janka, ok, diezgan latvis, diezgan vienkārši. Esam pamanījuši arī tad otro favorītu šobrīd, ja? Un tas ir... Klasiskais, jā, Zaķīts ir vienā rokā Latvijas cimdiņš, otrā rokā Baltkrievijas. Nu, un, ja mēs tā domājam par vispār talismanu, nu, viņš ir paredzēts, protams, lai iekustinātu to publiku, jā, un dot to enerģiju. Un kā ir rakstīts šeit par Zaķīti? Zaķīts ir jautrs, kustīgs, draiskulīgs, arī atjautīgs un drosmīgs. Es domāju to, ka īstenībā ļoti labs pretendents. Man nav nemaz tā, ka baigi daudz tie žetoni būtu samesti. Tāds jautājums rodās, vai vispār cilvēkiem interesē tāds talismans vispār? Es nezinu, varētu briedi. Briedi, jā? Otrā pusē tur ir vēl arī šitais tēzītis, bet teorētis no šitiem, ko skatījies briedis, tāpēc, ka mums briedis ir mērķiets. Un tad tā filozofija arī ir tāda, nu, kad mūsu talismans ir. Nu jā, pasies, kā viņš ir izsities, varbūt arī hokejs kaut vien tā izsities. Ei, ļoti laba doma, man patika. Viņš nepriekš Latvijas. Tas ezis. Ezis, bet viņš arī tieši jā. Ir nobalsots vairāk, redzi? Divi, teiksim, ir tādi, kas man liekas piemērot. Ja mēs tā ātri uzmetam acis uz to tur bebru, kas tagad tur sēž vecais, jā, mūsu talismans. Nu, kādas emocijas šobrīd viņu skaroties, kad tu redzi tos jaunās versijas? Bēdīgs, nu viņš ir. Bēdīgs, vai ne? Tev ir bail no tā bebra? Jā. Un tu saproti to, ka šobrīd tiek balsots par jaunu talismanu. Var izvēlēties vienu savu favorītu ātri? Ezīts, jā? Jā. Vienkārši Janka. Un kāpēc tieši ezīts jau var tā? Tādēļ, jo viņiem ir asuma un viņš var sevi aizstāvēt, viņš izskatās ļoti drosmīgs. Bet kāpēc nevarēja būt banāns? Banāns tik normāli arī slīd, nezinu kā pa hokeja tēm. Nu viņu var ar rokam, tipa, nu, uzdavīt, tipa. Saspiest, jā. Ā, es sapratu. Un viss, tipa, nav konus, banāna. Konus, bet tas piemēram. Ir, tipa, zvēri, viņi ir stipri, ātri un agri un labi. Lai sirsnīgāk, mīlīgāk, jautrāk, interesantāk. Nu, ja viņu rokam, tomātu apskaut arī būtu tā dīvaini, viņš viņu nevēl saspiedīs, viņš ir cieši. Jā, lai tomēr ir kādas emocijas. Šitas patīk. Nopietni? Jā, nopietni, jā. Tas ir tik ļoti interesanti. Viņš ir kaut kas bišķiņ citādāks. Jūsuprāt, latviešiem labāk braukāt ar skūtrīšiem vai spēlēt hoķi? Futbolu spēlēt. Mierīgi, klasiski. Viņi ieminējās, ka Zaķītis, un man liekas, ka tas arī ir Latvijai ļoti tāds piemērots un tūši šis dzīvnieciņš un mūsu incenti, ka viņš ir lēkāt pa ledu, jā. Viņam būtu arī jālākā, viņš tikai jāskrēda. Nu ko, nu izstāst to, ka bebram jābūs jāturp, viņš tāpatās arī sēdēt, jā, nu, jo tauta diezgan aktīvi balso par jauno talismanu, jā, daudziem patīk Zaķītis, citam ezīts, kādam arī tā mušiņa dīvainā, kas man tiešām nebija saprotam, lai vai kā. Par pārmaiņām hokejā, jā, un par daudz skaistām uzvarām piekritīs. Un nav kā apžilbināt spēlētājs saviem baltiem zobiem. Tā varbūt arī būtu palicis.